Neglītais pīlēns. Jauki ir uz laukiem vasaru, kad rudzi dzeltē, auzas vēl zaļas, pļavās siens jau sakraut strīpās, un starp tām pastaigājas svētelis, garos sarkanos zābakos un tarkšķi ēģiptiski, jo šo valodu iemācījies no savas mātes. Laukus un pļavas apņem lieli meži, kuros laistās dziļi ezeri. Jā, patiešām vasaru te ir brīnum jauki, nav vārdam vietas. Tīrumu vidū saulē gozējas veca lauku māja ar plašu dārzu, ko ieslēdz augsts mūra žogs. Aiz tā bija dziļi grāvi, vienmēr pilni ar ūdeni, bet grāvmalās sauguši kupli daži ar platām lapām. Zem augstākajām mazi bērni varēja stāvēt visā augumā. Daču biezoknī valdīja krēsla, kā visbiezākajā mežā, un tur sēdēja kāda pīle uz olām. Viņa perēja pīlēnus. Perēšana viņai jau bija stipri apnikusi, jo tā vilkās ilgi un reti kāds ieradās perētāju apciemot. Pārējām pīlēm labāk patika peldēt grāvumā pa grāvjiem, nekā sēdēt zem daču lapām pie viņas un tērzēt. Beidzot, tomēr olas cita pēc citas sāka vērties vaļā. Pīk, pīk, sauca pīlēni, pabāzuši ārā dzeltenās galviņas. Pēks, pēks, pīlē atsaucās, un pīlēni, saņēmuši visus spēkus, atbrīvojās no olu čaumalām. Viņi vērās augšup uz zaļajām lapām, un māte ļāva skatīties, cik vien grib, jo zaļa krāsa acīm nekaitē. Cik pasaule ir plaša, pīlēni pārsteigti sacīja, atcerēdamies šaurās olas. Šī vēl nav visa pasaule, pīļu mātes paskaidroja. Pasaule izplešas vēl tālu viņpus dārza un sniedzas līdz mācītāju mužas laukiem. Bet tur es pati neesmu bijusi. Laikam jo būsiet visi izšķīlušies, un viņa piecēlās, lai paskatītos. Nē, visi vēl nav, pati lielākā ola vesela. Cik ilgi tas vilksies, tā jau kājas var atsēdēt, un viņa attupās atkal. Nu, kā klājas, apvaicājas kāda veca pīle, kas bija atnākusi perētāju apciemot. Man ķibela ar vienu olu, tā atbildēja, negrib un negrib šķilties, bet paskatieties uz tiem pārējiem. Tik glītus pīlēniņus, nu diezin vai būsi savā mūžā redzējusi. Visi kā viens atsitušies tēvā, bet tas vēja grāpslis nereizi nav atnācis mani apraudzīt. Vai, manu dieniņ, ka tikai tā nav tīta rola, vecā pīle iesaucās, man arī tā reiz apved ap stūri, un cik bēd un sirdsdēst es izcietos, tas nemaz nav izstāstāms. Tītarēniem traki bail no ūdens, viņi neiet peldēt ne sitami. Gan es pēkšķināju, gan bāros, nekas nelīdzēja. Parādi man to olu. Kā tad? Tā jau ir, kā es teicu, tā ir tītara ola. Pamet to tepat un ej māci savus bērnus peldēt. Es tomēr vēl kādu laiciņu pasēdēšu, pīļu māte atbildēja. Ja jau tik ilgi esmu sēdējusi, tad varu arī drusku paciesties. Manis pēc, noteica vecā pīle un gāzelēja projām. Beidzot tomēr lielā ola atvērās. Pīk, pīk, sauca mazulis un tuntuļoja ārā. Tas nu gan ir padavies varen prāvs, pīle nobrīnījās, un nemaz nelīdzinās citiem. Vai tikai nebūs tītarēns? Nu, to mēs tūliņi redzēsim. Ūdenī es viņu dabūšu iekšā, kaut man pašai viņš būtu jāiegrūš. Jau dienām ilgi bija pieturējis brīnums skaists laiks. Saule spīdēja silti un spoži pie skaidrajām debesīm. Pīļu māte ar visu ģimeni devās lejupus grāvi. Plunkš, viņa ielaica ūdenī. Pēks, pēks, viņa sauca, un pīlēns pēc pīlēna sekoja viņai. Ūdens uzsitās viņiem pāri pār galvu, bet visi tūliņ iznira un peldēja, ka prieks redzēt,
Kājiņas airējās pašas no sevis, un arī neglītais pelēkais peldēja līdz. Nē, tas nav nekāds tītars, pīļu māte noteica. Cik līti viņš cilā kājiņas, cik staisni tur galviņu, tas ir mans pašas bērns. Un kad tā labi apskatās, viņš nemaz nav tik neglīts. Pēks, pēks, viņa uzmundrināja bērnus. Nāciet nu man līdz, es ievedīšu jūs sabiedrībā un parādīšu citiem mājputniem pagalmā. Tikai turieties cieši pie manis, lai jūs nesaminu un piesargieties no kaķa. Tā viņi nonāca pagalmā. Tur pašlaik bija briesmīgs troksnis un kņada, jo divas pīļu ģimenes plēsās ap zuša galvu, kuru galu galā paķēra kaķis. Redziet, bērni, tā iet pasaulē, nopūtās pīļu māte un noslaucie knābi, jo arī viņai bija gribējies pamieloties ar zuti. Gāzelējieties no labi dūšīgi. No vieniem sāniem uz otriem, viņa turpināja, un sveiciniet to veco resno pīli. Viņa ir pati dišciltīgākā šeit, jo cēlusies no spāniešu cilts, tāpēc viņa ir tik smalka izturēšanās. Un re, ap kāju viņai apsieta sarkana lentīte. Tas ir ļoti skaisti un lielākais pagodinājums, kādu vien pīle var piedzīvot. Tas nozīmē, ka cilvēki negrib no viņas šķirties. Un ka viņa visiem jāgodā. Nelieciet kāju pēdas uz iekšu. Labi audzināta pīlīte liek kāju pēdas plati uz āru, taisni tāpat kā tēvs un māte. Tā, jā, un tagad palokiet kaklu un sakiet pēks. Pīlēni darīja, kā māte mācījusi, bet pārējās pīles meta uz viņiem greizus skatienus un skaļi runāja. Vai re? Šis bars mums arī būs uz kakla, it kā mūsu jau tā nebūtu diezgan. Un vēl, cik neglīts tas viens izskatās, tādu mēs savā vidū necietīsim. Un tūliņ vienā metās pīlēnam virsū un ieknāba viņam pakausī. Liec viņu mierā, māte pīlēna aizstāvē, viņš tev neko nedara. Jā, bet viņš ir tik liels un ērmīgs, tāpēc viņš ir jāknābi, niknā pīle atbrēca. Šai māte ir ļoti skaisti bērni, sacīja vecā pīle ar lentīti ap kāju. Visi citi ir skaisti, tikai tas viens nav izdevies. Labi būtu, ja viņu varētu pārperēt. Tiemžēl tas nav iespējams jūsu godība, pīļu māte atbildēja. Taču, kaut viņš nav sevišķi skaists, toties ir godīgs un paklausīgs bērns un peld tikpat labi kā pārēja, pat vēl labāk. Es domāju, ka viņš augot pārmainīsies. Viņš pārāk ilgi sagulēja olā, tāpēc nav gluži pareiza izskata. Turklāt viņš ir tēviņš. Viņa piepilda noglaudīta pīlēnam galviņu un nolīdzinātama spalvas uz muguras. Tad jau skaistums nav tik svarīgs. Viņš būs spēcīgs, un kas māk likt spēku lietā, tam visi ceļi pašķiras. Pārējie pīlēni ir pavisam jauki, vecā pīle noteica. Jūtieties nu kā mājās, un ja atrodat kādu zuša galvu, varat atnest man. Viņi arī jutās kā mājās. Vienīgi nabaga neglīto pīlēnu knāba, sita un grūstie, nevien pīles, bet arī vistas. Viņš ir pārāk liels, visi teica, un tītars, kurš bija nācis pasaulē ar visiem piešiem un tāpēc uzskatīja sevi par visu mājputnu valdnieku, bruka pīlēnam virsū, piepūties varen plats kā burukuģis un tik nikni buldurēja, ka galva kļuva zili sarkana. Pīlēns nezināja, kur dēties. Viņš bija ļoti nelaimīgs, ka izskatās tik neglīts un ir visam putnu pagalmam par apsmieklu. Tā pagāja pirmā diena, un jo tālāk, jo viņam klājās aizvien bēdīgāk. Visi viņu trenkāja, tramdīja, pat brāļi un māsas uz viņu dusmojās un daudzināja. Kaut tevi kaķis pievāktu, neglīteni tāds. Pīles viņam knāba, vistas plēsa spalvas, un meitene, kas putnus baroja, spēra viņam ar kāju. Beidzot paša māte, nevarēdama pasargāt viņu no uzbrukumiem, sāka gausties. Par kādu sodu viņš tā esot uzlikts. To pīlēns vairs neizturēja.
Viņš savicināja spārnus un pārlidoja pāri žogam. Putniņi krūmos izbijušies spruka kur kurais. Tas tāpēc, ka esmu tik neglīts. Pīlēns nodomāja un aizvēra acis, bet skrēja vien tālāk. Vakarā viņš nonāca lielā purvā, kur piekusis un bēdīgs pārlaida nakti. No rīta atskrēja meža zosis un ieraudzīja jauno kaimiņu. Kas tu tāds esi? Viņas prasīja. Bet pīlēns klusēdams grozījās uz visām pusēm un sveicinādams locījās, cik labi vien prata. Zini, tu esi gaužām neglīts, meža zosis sacīja, bet tas nekas, ja vien tu nedomā ieprecēties mūsu ģimenei. Napats viņš. Tādas domas viņam nenāca neprātā. Viņš tikai vēlējās, lai viņam ļautu gulēt meldros un padzerties rāvaino ūdeni. Viņš tā nogulēja divas dienas. Trešajā dienā atlaidās divi jauni zostēviņi, kuri bija nesen izšķīlušies un tāpēc visai pārgudri. Paklau, draugs, viņu uzrunā pīlēnu. Netālu no šejienes ir cits purvs, kurā dzīvo dažas tik daiļas meža zostiņas, kādas jebkad ir gāginājušas. Mēs gribam rīkot viesības un uzaicināt viņas. Tava laime, ka tu izskaties pēc ērmu un nevar sacensties ar mums. Ja tu uzvedīsies godīgi, tad vari palikt tepat. Un, ja patīk, kļūt par gājputnu. Un, kas zina, varbūt liktenis tev labvēlīgs, un tu vēl iekļūsi smalkos rados. Paukš, paukš, tobrīd noskanēja, un abi zostēviņi pakrita beigti meldros, un ūdens kļuva sarkans no asinīm. Paukš, paukš, un meža zosis bariem cēlās augšup no meldrāja, bet šāvieni skanēja besmitēšanās. Tās bija lielas medības. Mednieki bija aplinkuši purvu no visām pusēm, daži pat sēdēja kokos. Šāvieni rībē nepārtraukti, zili dūmi klāja ūdeni. Plakš, plakš, pa dūņām brida medību suņi. Tā kā meldri un niedris līgojās. Nagbaga pīlēns pārcieta nāves bailes. Viņš pielieca galvu, lai paslēptu to zem spārna. Un tajā mirklī pie viņa apstājās baismīgs liels suns, zvērojošām acīm izkāris garu mēli. Viņš apostīja pīlēnu, atņirdzi sasos zobus un plakš, plakš brida vien tālāk. Pīlēns atviekloti nopūtās. Viņš bija tik neglīts, ka pat suns negribēja kost, bet šoreiz viņš par to neskuma. Viņš palika guļam, kamēr šāviens sekoja šāvienam, un skrotis šķita brāžamies ar meldiriem kā krusa. Kad viss saprima, pīlēns nogaidīja vēl vairākas stundas. Iekams iedrošinājās pacelt galvu, un tad steidzās prom no purva, ko kājas nesa. Viņš skrēja pāri tīrumiem un pļavām, sacēlās stiprs vējš un grūda viņu atpakaļ, bet viņš turējās pretī, cik jaudāja. Pievakarē pīlēns nonāca pie vecas būdiņas, kas nebija apgāzusies tikai tāpēc, ka nezināja, uz kuru pusi gāsties. Vējš plosījās tā, ka pīlēns ik uz soļa meta kūleni. Vajadzēja meklēt pajumti. Viņš pamanīja, ka būdiņas durvis ir pusviru un ielavījās pa spraugu iekšā. Būdiņā dzīvoja vecīte ar runci un vistiņu. Runcis, kuru viņa sauca par dēliņu, pratamis kūkumu, murrāt un dzirksteles laist, ja viņu glaudīja pret spalvu. Vistiņai bija zemas kājiņas, tāpēc viņu dēvēja par strupkājīti. Strupkājīte dēja gardas olas, un vecīte mīlēja viņu kā pašas bērnu. No rīta viņa pamanīja jauno iemītnieku. Runcis sāka ņaudēt un vistiņa klādzināt. Kas tur ir? Vecīte vaicā un paskatījās visapkārt. Viņa lāga neredzēja, tāpēc noturēja pīlēnu par treknu pīli, kura aizmaldījusies no citām. Tas nu gan ir labs loms, viņa sacīja. Nu man būs arī pīļolas, ja vien tas nav tēviņš. Nekas, mēs viņu pārbaudīsim. Viņa paturēja pīlēnu uz trim nedēļām pārbaudē. Bet no olām nebija nevēs. Runcis mājās bija saimnieks un vistiņa saimniece. Viņi patstāvīgi daudzināja. Mēs esam visa pasaule, jo katrs uzskatīja sevi par pusi no pasaules.
turklāt vēl to labāko. Pīlēnam šķita, ka varētu būt arī citādi uzskati, bet vistiņa ņēma to ļaunā. Vai tu māki olas dēt? Viņa prasīja. Nē, nu tad turi muti. Un Runcis jautāja. Vai tu māki kūkumu mest, murrāt un dzirksteles laist? Nē, tad neuzmācies ar savām domām, kad prātīgi ļaudis runā. Un tā pīlēns sēdēja, ierāvies kaktiņā, pavisam sliktā omā. Viņš sāk atcerēties svaigo gaisu un saules gaismu, un viņam uznāca nevaldāma vēlēšana izpeldēties. Viņš nenocietās un pateica to vistiņai. Atkal jaunas aplamības, vistiņa iesaucās. Tev nav ko darīt, tāpēc tev nāk prātā visādas muļķības. Dej olas vai murrā, tad nebūs jādomā par blēņām. Bet peldēt un nirt dziļu ūdenī ir tik skaisti, pīlēns taisnojās. Kas tā par baudu, kad ūdens sitas pāri pār galvu? Varena bauda, vistiņa zopojās. Manuprāt, tu esi jucis. Pavaicā Runcim, viņš ir pats gudrākais no visiem maniem paziņām. Vai viņam grib paspeldēt, vai nirt dziļu ūdenī? Par sevi es nemaz nerunāšu. Vari pavaicāt arī vecītei, mūsu saimniecei. Par viņu nav neviena gudrāka šai pasaulē. Viņa tev pateiks, vai viņai patīk peldēt pa ūdeni, un vai viņa priecātos, ja tas sitas pāri galvai. Jūs mani nesaprotat, pīlēns noskumis sacīja. Ir gan ko san nesaprast. Tu laikam iedomājies, ka esi gudrāks par Runci un saimnieci, par mani nemaz nerunājot. Necel degunu gaisā, labāk mācies pateikties par visiem labumiem, ko tu šeit baudi. Vai tu nemājo siltā istabā, vai neusturies sabiedrībā, no kuras vari ko mācīties? Bet tu esi tukšgalvis, un pamācības tev pa vienu ausi iekšā, pa otru ārā. Es vēlu tev to labāko no visas sirds, tāpēc saku, tev acīs nepatīkamas patiesības. Pēc tā var pazīt īstus draugus. Nu, papūlies vismaz iemācīties dzirkstales laist. Šķiet, man vajadzēs labāk doties plašajā pasaulē, pīlēns noteica. Nu tad taisies, ka tiec, vistiņa pikti atcerta. Un pīlēns pameta būdiņu. Viņš peldē ezerā, nīra dziļi jo dziļi, bet neviens ar viņu nedraudzējās. Laikam jau tāpēc, ka viņš bija neglīts. Tad pienāca rudens, koku lapas zeltēja, vējš rāva tās nost, grieza virpuļu virpuļos, un slaucīja kaudzēs. Gaiss bija salts. Krusas un sniega mākoņi smagi liecās pār zemi. Uz žoga sēdēja krauklis un ķērca. Krām, krām, jo arī viņam sala, kur nu vēl nabaga pīlēnam. Kādu vakaru, kad saule sarkani rietēja, pār mežu laidās baras lielu skaistu putnu. Viņi bija spoži balti, ar gariem slaidiem kakliem. Tie bija gulbi. Viņi dīvaini nokliedzās, vēl izplēta brīnišķos garos spārnus un cēlākas augstāk, aizvien augstāk. Viņi devās uz siltajām zemēm pāri plašām jūrām. Pīlēnam kļuvam pavisam savādi ap sirdi. Viņš sāka ūdenī griezties riņķī, kā ritenis ap asi, staipīja pie kaklu, un viņam izlauzās tik skaļš un spalgs kliedziens, ka pašam sametās baigi. Ak, viņš nevarēja tos aizmirst šos karliskos putnus, laimīgos putnus, un kad tie vairs nebija redzami, ienira dziļi jo dziļi, un atkal izniris, ilgi nespēja atjēgties. Pīlēns nezināja, kā šos putnus sauc, uz kurieni tie lido, viņš tikai juta, ka mīl tos tā, ka nekad nevienu nav mīlējis. Viņš neapskauda tos skaistuma dēļ. Viņam prātā nenāca pēc tāda ilgoties. Viņš, neglītais pīlēns, jau būtu bijis laimīgs, ja pīlas ar viņu draudzētos. Augstums aizvien pieņēmās. Ezers pārklājas ar plānu ledus kārtiņu. Pīlēnam vajadzēja nepārtraukti kustēties, lai nelielais ūdens laukumiņš, kurā viņš peldēja, neaizsautu. Tomēr ar katru dienu tas kļuva mazāks, jo naktīs sala tā, kas sprakstēja vien. Pīlēns nemitīgi airējās, taču beidzot piekusa, aprima un iesala ledū. Agri no rīta kāds vīs viņu ieraudzīja,
sadauzīja ar savu smago koka tupeli ledu, paņēma pīlēnu un aiznes uz mājām. Siltumā pīlēns atdzīvojās. Bērni gribēja ar viņu parotaļāties, bet viņam šķita, ka tie grasās viņam nodarīt ko ļaunu. Pīlēns aiz bērlēm ieskrējā piena kublā un izšļakstīja pienu pa visu istabu. Saimniece sasita rokas un sāka kliept. Pīlēns pārbijās vēl vairāk, ielēca sviesta mūda un no turienes ar miltu lādē. Kāds viņš izskatījās, kad izspruka no tās? Saimniece krāsnas biguli pakampusi, ķēra viņu rokā. Bērni dzinās pakaļ, grūstīdamies un klaigādami. Par laimi durvis bija vaļā. Pīlēns izmuka pa tām, pārlaidās pāri pagalmam un nokritais žagaru kaudzes svaigajā sniegā. Ja atstāstītu visu, ko pīlēns pārcieta ziemas salā, tad būtu ļoti bēdīgs stāsts. Lai nu kā, bet dzīvs viņš palika, un kad saule atkal sāka sildīt zemi, viņš gulēja purva grīslī. Cīruļi lirināja augsti gaisā, jaukais pavasaris bija klāt. Pīlēns savicināja spārnus, tie bija kļuvuši daudz stingrāki un nesa viņu daudz tālāk. Viņš nebija tos pat lāga izmēģinājis, kad jau atradās plašā dārzā, kur ābeles stāvēja pilnos ziedos. Ceriņu ziedu ķekari smaržoja un lokanie zari liecās leju pār līču, loču, upi līdz pašam ūdenim. Cik te bija skaisti, kāds svaigs un spirgts gaiss. No upes līkuma izpildēja trīs koši balti gulbi. Viņi slīdēja pa ūdeni tika viegli, tik cēli. Viņi saplevināja vizošos spārnus un tuvojās krastam. Pīlēns pazina šos putnus, un viņu pārņēma dīvainas ilgas. Laidīšos pie viņiem, šiem staltajiem putniem, viņš čukstēja. Viņi mani noknāps, ka es tik neglīts iedrīkstos viņiem tuvoties, bet man vienalga. Labāk saņemt nāvi no viņiem, nekā paciest pīļu un vistu knābienus, putnu kopējas spērienus un ziemas briesmīgo salu. Un pīlēns metās ūdeni un peldē pretī gulbiem, kuri viņu ieraudzījuši, asi traucās šurp. Nonāvējiet mani, nabadziņš teica un dziļi noliece galvu. Bet ko viņš ieraudzīja spožajā ūdens līmenī? Savu atspulgu, tikai tas nebija neveiklais, melnpelēkais pīlēns. Tas bija gulbis. Izrādījās, ka nav nekāda nelēme piedzimt pīļu pagalmā, ja vien esi dzimis no gulbja olas. Viņam kļuva tik viegli un līksmi ap sirdi. Vecie gulbi peldēja viņam apkārt un glāstīja viņu ar knābiem. Dārzā saskrēja bērni, viņi metā ūdenī maizi un graudus. Skatieties, skatieties, vēl viens ieradies, mazākie sauca un citi gavilēja līdz. Lēkā aiz prieka un sita plaukstas. Tad viņa aizskrēja pēc tēva un mātes. Tie tūliņi atnāca, visi meta maizi ūdeni un sajūsmināti runāja. Tas jaunais ir skaistāks par visiem. Vecie gulbi noliecās viņa priekšā, bet viņš tā nokaunējās, ka pabāza galvu zem spārna. Viņš jutās pārāk laimīgs, bet nebija lepns, jo krietna sirds nekad nav lepna un lielīga. Viņš atcerējās, kā viņu vajāja un apsmēja, un nu visi dēvē viņu par skaistu. Ceriņi lieca ziedus viņam tuvāk. Saule mirdzēja tik spoži un sildīja tik silti, ka viņš savicināja spārnus, izslēja slaido kaklu un izsaucās. Vai es varēju sapņot par tādu laimi, kad vēl biju neglītais pīlēns?